Lūdzam, paukt savās vietās un neatsprādzēt drošības jostas, ja drošības jostu gaismas zīme tiks izslēgta. Jūsu drošībā ieskām neatsprādzēties arī lidojuma laikā. Atgādinām, ka smēķēt lidmašīnā nav atļauts satiecis arī uz elektroniskajām cigaretēm. Drīz mēs sāksim pasažieru apkalpošanu. Biznesa klasē mēs servēsim maltīti un dzērienus. Ekonomiskajā klasē piedāvāsim iegādāties uz kodas un dzērienus no AIRBALTIC kafē sortimenta. Ēdienu un dzērienu kartē atradīsiet Baltic Outlook žurnālā, sēdekļu kabatā jūsu priekšā. Izbaudiet lidojumu un ļaujiet mums par jums parūpēties. Paldies! Dāmas un kungi, sveicam jūs viņā. Vietējais laiks ir 11:55 minūtes vakarā. Lūdzam jūs palikt savās vietās, līdz lidmašīna būs pilnībā apstājusies, un gaismas zīme piesprādzēties ar drošības jostām tiks izslēgta. Izkāpjot, lūdzam pārbaudīt savu bagāžu, lai neko neaizmirst lidmašīnas salonā. Esiet uzmanīgi, atverot plauktus virs jums. AIRBALTIC vārdā pateicamies par lidojumu ar mūsu aviokompāniju. Ceram jūs drīz atkal redzēt mūsu lidojumos. Novēlam jauku vakaru uz redzēšanos. Ladies and gentlemen, welcome to Vilnius. Local time is 11:55 minutes in the evening. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt signs have been switched off. Remember to take all of your...